Kas ir cilvēktiesības? Kā tās palīdz mums dzīvot? Kā mēs varam panākt, lai tās tiek ievērotas gan no valsts, gan no sabiedrības puses? To jūs uzzināsiet no sarunas ar profesoru Inetu Ziemeli. Kas ir cilvēktiesības un ar ko tās atšķirās no citām tiesībām? Cilvēktiesības ir tas, kas katram cilvēkam piemīt dabiski. Jo, redzi, mēs cilvēks attīstības gaitā esam vienmēr mēģinājuši saprast, kas lācītim vēderā. Proti, tā kā cilvēks ir apeltīts ar saprātu, ar spēju reflektēt, konceptualizēt, tad visa cilvēks vēsture rāda, ka mēs esam mēģinājuši noskaidrot, nu, kas tad mēs esam, kas mums tur iekšā ir, kas mūs darbina kā cilvēkus. Un tas ir ģenerējis ārkārtīgi bagātu cilvēks ideju vēsturi, kuras viens no tādiem būtiskajiem mirkļiem ir tieši nonākšana līdz izpratnei, līdz atziņai, ka cilvēks ir dzimis brīvs, un ikvienam cilvēkam piemīt dabiski tiesības uz vienlīdzīgiem pamatiem, jā, bez jebkādām atšķirībām, teiksim, neatkarīgi no tā sievieti, vīrietis, neatkarīgi no tā vecs, jauns, tāda vai citāda ādas krāsa, tāda vai citāda, teiksim, ticība. Bet nu, mums šīs tiesības ir nepieciešamas. Ja? Tas ir tas, caur ko mēs dzīvojam. Mēs dzīvojam caur savas brīvības un savu tiesību tātad īstenošanu, izmantošanu. Tātad cilvēktiesības ir pati cilvēka būtība. Un līdz ar to jautājums par to, ar ko viņas atšķirās no citām jā, tiesībām. Jā, jo taču cilvēki, ko tad iepriekšējais tiesības nebija saistīts ar cilvēkiem no sanās domas. Precīzi, bet arī tas viss, arī sanās Romas, teiksim, tiesību režīmi, viņi jau veidojās tādējādi cilvēkam sevi atklājot, ja, kas viņš ir, ko viņš dara, kā cilvēks miedarbojās ar otru cilvēku. Ja. Tātad cilvēka tiesības faktiski ir visam pamatā. Un tad jau notiek konkretizācija, mēs konkretizējam cilvēka tiesības, piemēram, tajā tiesību blokā, kā administratīvās tiesības attiecības ar valsti, jā, ar tiksim, šo te mehānismu, kuru cilvēki paši rada, lai sevi pārvaldītu, jā, lai nevis viņi viens otram būtu ienaidnieks, bet lai viņi kooperētos, lai viņi strādātu tiksim, savam kopējam labumam. Tātad veido šo šīs te publiskās tiesības. Ja. Vai arī konkretizējās privātajās tiesībās. Ja. Tātad cilvēks saprot, ka nu, kā brīvs, viņam ir zināma privāta autonomija, viņš grib veidot teiksim, savu biznesu, savu ekonomisko darbību. Ja. Tālāk tas viss jau veidojās uz šīs te privāta autonomijas principa viedokļa iesaistīšanās saistībās, slēdzot, teiksim, līgumus un tā tālāk un tā tālāk. Bet pašos pamatos patiesībā ir cilvēktiesības. Patiesībā ir šī atziņa, ka cilvēks ir brīvs, jā, brīvs šajās izpausmēs, šajās darbībās, jā, un tad jau mums veidojās pārējās tiesību nozars. Tātad izpratne par cilvēktiesībām ir veidojusies salīdzinoši nesen, ja mēs runājam par tiesību vēsturi kopumā. Nesen tikai tāpēc, ka cilvēks vēl ar vien ir vislielākā mistika, vēl ar vien ir faktiski, zināmā mērā, vislielākais brīnums droši vien uz pasaules. Mēs vēl ar vien nesaprotam, kā mēs, teiksim, funkcionējam līdz galam, ja? Un tādēļ varbūt nu, tā nonākšana tajā dziļumā, tajā cilvēka būtībā, ja, ir bijis garāks process, nekā, piemēram, izveidot tiesību normu,
kas vai pieņem tiesību normu, kas nosaka to, ka tev būs klausīt tavam vagaram, ja, savu laiku. Ja. Tas viss ir, nu, kāpēc cilvēktiesības šķiet, ka cilvēktiesības mēs atklājam pēc Franču revolūcijas, ja, vai teiksim, pēc Amerikas tātad apvienošanās kariem, ja tā varētu teikt, kāpēc liekas, ka salīdzinoši nesenā teiksim, pagātnē tas ir, bet tas ir saistīts ar to, cik grūti mums ir nācies pašiem sevi saprast, ja tas ir viens, un otram kārtam, cik grūti mums ir nācies savu brīvību faktiski atgūt. Nu, teiksim, noskaidrot to, ka mēs cilvēks ir brīvs un ko tas nozīmē, kā tā brīvība funkcionē attiecībās ar otru cilvēku vai ar kaut kādu dominējošo valsts pārvaldes iekārtu. Ja? Nu, tas ir bijis šausmīgi ilgs process. Jo, piemēram, moderna valsts un kur nu vēl demokrātiska valsts, ja, tās jau ir salīdzinoši jauna fenomeni, ja, pasaules vēsturē. Bet tikai demokrātiskā valstī var darboties cilvēktiesības nu, tādā izpratnē, kādā es tās tagad tev stāstu. Ja? Tātad, ja mēs runājam par cilvēktiesībām, tad mums jāsaprot divi momenti. Pirmkārt, ka runa ir par brīvību, par cilvēka brīvību, otrs par cilvēku kā vērtību. Un vai nebūtu labāk, un es zinu, ka citur arī to sauc, ka cilvēktiesības ir pamattiesības, ir fundamentālās tiesības, un ka tas var būt labāk atklāt šo tiesību būtību? Nu, konstitucionālajās tiesībās, jā, mēs runājam par pamattiesību, tātad nodaļām parasti, jā, konstitūcijās. Bet, nu, starptautiskajās tiesībās, protams, ka šo tiesību nozare, atsevišķi ne, bet viena no nozarēm, ir cilvēka tiesības. Un tad ir ļoti interesanti saprast, kāpēc tā, kāpēc konstitucionālajās tiesībās mēs šo tiesību fenomenu faktiski esam nosaukuši par pamattiesībām un kāpēc starptautiskajās tiesībās par cilvēktiesībām. Kāda ir šīs atšķirības jēga? Un tās atšķirības jēga ir, viņa ir pietiekami liela. Jo konstitucionālajās tiesībās demokrātiskā iekārtā, ja, valsts iekārtā, prezumpcija ir, ka visa tiesību sistēma un valsts vara nāk no tautas, ja, no cilvēka. Tātad cilvēks, kas ir tautas nu, sastāvdaļa, kas veido tautu, Līdz ar to, protams, šeit, runājot vienas konstitucionālas iekārtas līmenī, ir pareizi runāt par šo cilvēku un viņa pamattiesībām. Ja? Un tad arī pamattiesībām pilnvarot priekšstāvis arī, vai ne? Tāpēc vēlēšana tiesības ir pamattiesības un tā tālāk. Bet starptautiskajās tiesībās mums nav tāda suverēna, Tauta kā suverēns nav likumdevējs starptautiskajās tiesībās. Ja? Tad esencē ir starpvalstu vienošanās. Un tāpēc arī tas termins, kas ir aizgājis starptautiskajās tiesībās, nu, ir pieņemts runāt par cilvēktiesībām. Jo, protams, nu, tā saiknīte no tās tautas līdz tam līgumam vai ne par cilvēktiesībām, nu, viņa ir ļoti tāla un arī ne visas valstis ir demokrātiskas valstis un tāpēc mums nav cilvēktiesība, piemēram, līgumiem, viņi ir ārkārtīgi būtiski un tā tālāk, bet nav tas pats, tā pati tiešā saikne ar šo pamatnormas veidotāju, ja, šo suverēnu, šo tautu, šo cilvēku. Ja, tā tiešā saikne tur nav starptautiskajās tiesībās. Bet ja mēs skatāmies no tāda lietotā viedokļa, parasti kā galvenās cilvēktiesības tiek nosaukt tiesības uz brīvību, tiesības uz veselību, uz neaizskaramību. Kas vēl ir tādas galvenās tiesības, ko cilvēki var attiecināt uz sevim? Jā, tās man ir un tās man piemīt. Nu, cilvēkam piemīt visas tās tiesības, pilnīgi visas, kuras ir nepieciešamas, lai cilvēks justos tātad faktiski brīvi,
novērtēts, tātad justos, ka šis cilvēks ir tiek cienīts, ja? Un nu, tur ir pilnīgi visi tiesības veikt ekonomisko darbību, tiesības iegūt izglītību. Ja, piemēram, cilvēks nespēja nodrošināt sev cilvēka cienīgu dzīvi ar aktīvu darbību, tad mūsdienu loģikā sabiedrība viņam palīdz, ja, un tad tas ir stāsts par sociālajām tiesībām un sociālajām garantijām. Ja. Tātad tiesības, viņas izriet dabiski no izpratnes par to, ka cilvēks ir brīvs, cilvēkam ir nepieciešams darboties, lai sevi apliecinātu, lai sevi parādītu. Ja? Un cilvēks normālā sabiedrībā sagaida, izturās pret otru cieņpilni un sagaida, ka pret viņu izturās cieņpilni. Ja? Un tad jau vispārējais, nu, teiksim, konkretizējās tajā, lai regulētu tās darbības, kuras cilvēks veic attiecībās ar otru cilvēku vai cilvēku grupu. Ja? Nu, būtībā tur nekādas tādas milzīgas ābetes nav, ja tā varētu teikt. Nezinu, ja mēs pajautātu cilvēkam uz ielas, bieži vien teiktu, ka nu, cilvēktiesības tas ir tad, ka kāds kaut kāds tur savādāks cilvēks kaut ko uzskata, ka viņam kāds nodarīs pāri, un tāpēc viņš uzrakstīja lielu sūdzību. Bet nereti cilvēki neatiecina, ka tas skar viņus ikdienā. Un vēl ar vienu problēmu saka, bet cilvēki ir dažādi. Vieni ir aktīvāki, vieni mazāk aktīvi, vieni sociāli un finansiāli labvēlīgāki, citi mazāk labvēlīgi. Kā var, vai tad viņiem ir vienādas šīs tiesības, cilvēktiesības? Nē, protams, tiesības ir vienādas, nu, citi ir varbūt tās bijuši čaklāki, kaut kādas radošāki, čaklāki, radošāki, centīgāki, varbūt mācībās, ja, un darbos. Mēs, protams, mēs esam dažādi, un tās iespējas, kuras cilvēkam paver atziņa, ka ik viens ir brīvs un vienlīdzīgs savās tiesībās, šī premise, šis pamats paver iespējas. Ja? Iespējas nu, sevi parādīt, bet nu, tās iespējas, protams, mēs katrs izmantojam atšķirīgi. Un kā jau es teicu, bet tam nav nekāda sakara ar nevienlīdzību. Ja? Svarīgākais, lai saprastu vienlīdzības principu, ir apzināties, ka ir jābūt vienlīdzīgām iespējām šīs tiesības izmantot. Kā tu šo iespēju izmanto savā dzīvē? Nu, tas ir pilnīgi katra cilvēka ziņā un katra cilvēka kāda brīvo izvēļu ziņā. Bet ir svarīgs, lai ir izvēle. Bet ir vēl viena lieta, ir, cik tālu ir manas tiesības, cilvēka tiesības, un vai es esmu ļoti neierobežots, vai tomēr man jārespektē arī citas personas tiesības. Tātad, kur beidzas manas cilvēka tiesības un kur sāks citas personas cilvēka tiesības? Nu, jā, jāsaproti, ka brīvība nav absolūta, jā. Brīvība nav absolūta, un brīvība sevī ietver atbildību. Un ko es ar to domāju? Jo ikvienam cilvēkam ir jāsaprot, un vēstures pieredze to rāda, ka, lai cilvēks varētu savu brīvību īstenot un tiesības un pašapliecināties, viņam ir vajadzīgs otrs cilvēks, viņam ir vajadzīga sabiedrība, proti cilvēks nevar dzīvot bez mijiedarbības ar otru cilvēku, ja, ar cilvēku grupu, un tikai tādā konstelācijā tiek izmantotas šīs tiesības. Un ja cilvēks, izmantojot savas tiesības, traucē šai mijiedarbībai, ja, un traucē šim apusējam procesam, proti, nu, es dodu kaut ko, es dodu savu ideju, ja, un es sagaidu, ka otra puse šo ideju uztver, un ka mēs varbūt viņu īstenojam kopā, ja. Tas būtu normāli, bet ja es nevis piedāvāju, es radu un piedāvāju, ja, bet es paģēru, ka varbūt tikai tā un es savādāk, un tikai tā kā es domāju, un nevis citi, un nevis šis demokrātiskās debates process, ja, tad ātrāk vai vēlāk šī miedarbība, viņa apstāsies.
viņa apstāsies un nu, kas notiek, un to arī, piemēram, totalitārās sabiedrības parāda, ja? Nu, mēs tādā esam dzīvojuši, ka agrāk vai vēlāk cilvēks noslēdzas sevī, ļoti bieži, protams, ka rodās nu, šī neapmierinātība ar dzīvi, ar apkārtējiem, ar sevi, tas cilvēku arī traumē, un jāsaka tā, ka tā brīvība iet mazumā, cilvēka iekšējā brīvība ir tā, ka tev vairs nav šī iespēja brīvi miedarboties ar sabiedrību, ja, un radoši miedarboties. Un totalitāro sabiedrību, nu, tā lielākā vājība, ko, protams, diktatori parasti neapzinās, ir tas, ka šādā sabiedrībā cilvēki tiek traumēti, viņi pazaudē, ja domājies, cilvēkam pazaudē to savu iekšējo brīvību, ja, un tā vietā ir bailes, neusticēšanās, nevēlēšanās neko darīt, labāk es, teiksim, nozakšu kaut ko, nevis varbūt tās pats ar savu darbu, ar savu izdomu kaut ko radīšu, un tas ir jebkuras sabiedrības beigu sākums, jāsaka tā. Nu, lūk, un, protams, ka tas ir arī, nu, ja tas ir sabiedrības beigu sākums, tad arī tas atstāj iespaidu uz katru cilvēku. Ja. Līdz ar to cilvēka tiesības sevī ietver arī atbildību. Atbildību par to, ka es savas tiesības izmantoju tā, kā tas ir domāts, atbilstoši viņu mērķim, jāsaka tā. Ja. Un mērķis ir dot iespēju cilvēkam attīstīties nepārtraukti. Tas ir tas mērķis, ja? Un arī citiem. Ja? Tad, ja mēs runājam par brīvību, šeit nav tāda izpratne, ka es varu darīt jebko nereiķinoties ar citiem, bet brīvība tā ir spēja bez nevajadzīgas iejaukšanās no ārpuses attīstīt sevi. Un kas ir svarīgi, ir mums palīdz šīs cilvēktiesības aizsargāties ne tikai pret, nu, ja tādā drīkst teikt, pret valsts nevajadzīgi iejaukšanos no ārpuses, bet arī no citu personu iejaukšanos mūsu brīvībā, cik tālu tas ir pieļaujams vai samērīgs konkrētai demokrātiskā sabiedrībā. Nu, tieši tā. Protams, ka šo te robežu, cik tālu ir mana brīvība un kur sākās mana atbildība, ja, neuzspiest savu brīvību, to nosaka konkrētās sabiedrības kopējās vērtības. Ja? Jo kā cilvēks mēs esam daļa no sabiedrības, un es jau teicu, ka nu, ja nebūs tās sabiedrības, mums nebūs kur izpausties ar to savu brīvību. Nu, viņu testēt faktiski mums nebūs kur visu laiku. Ja? Līdz ar to, nu, tas, ka cilvēks ir sociāla būtne, tas ir nu, pamatu pamats. Ja? Mums tas ir jāsaprot, mums tas ir nepieciešams. Nu, lūk, un ja mums nebūs pretī arī nu, tāda pati brīva sabiedrība relatīvi, jāsaka tā brīva, jo nu, sabiedrības attīstās dažādi, tad arī tam cilvēkam, nu, atkal, ja tas cilvēks nevar izpausties un nevar attīstīties, līdz ar to ir jāsaprot, ka īstenojot savas personiskās tiesības, vienmēr tomēr ir jāņem vērā sabiedrības kopējais tas vērtību, teiksim, nu, tāds ietvers, ka, ko nosaka konstitūcija, mūsu gadījumā satversme, ja? Un ir jābūt faktiski dialogā ar šīm kopējām vērtībām. Ja? Un ir jāsaprot, ka nu, ikvienam faktiski ir tiesības arī turpināt tālāk šo sarunu par kopējām sabiedrības vērtībām. Tas ir ļoti vajadzīgs dzīvai sabiedrībai nepārtraukt ar jārunā par kopējām vērtībām. Viņas nepārtraukt arī testēt šajā laikmetā, 21. Gadsimtā, digitālajā laikmetā, vai tas, kas darbojās mūsu sabiedrībā 20. Gadsimtā, viņš vēl ir vien ir aktuāls. Ja? Varbūt mums ir jāpaskatās, teiksim, uz sabiedrības kopējām vērtībām, nu, mazliet kaut kādas nianses jāievieš, ja? Un tad es ar savu tiesību izmantošanu mēs nepārtrauktā dialogā, ja? Ar šo kopējo, nu, nepieciešamību kopējo labumu. Tas ir ārkārtīgi svarīgi to arī nu, tādā veidā saprast. Jo, ja nebūs, es saku, ja nebūs mums šī valsts un šī sabiedrība, nu, tad arī cilvēks būtībā ar tām savām brīvībām un tiesībām nu, labi citā valstī varēs iet mēģināt un izpausties, bet, protams, ka tas ir daudz sarežģītāk citā valstī,
tur ir cits vēsturiskais naratīvs, tur ir cita valoda, tur tomēr ir sava kultūra. Un iet un iedzīvoties un iejusties tajā, kas vēsturiski tā kā nav bijis, teiksim, manējais, nu mēs zinām, ka tas, cik tas ir ārkārtīgi sarežģīti. Līdz ar to tas, ka latviešiem ir sava valsts, kurā šos procesus visus vai ne īstenot, tā ir nu, pirmkārt, tā ir milzīga atbildība, bet tā ir šausmīga laime. Bet ko mums darīt tā saucamajā cilvēktiesību konkurences gadījumā? Piemēram, tiesības pauz brīvi uzskats un personas neaizskaramība. Mm-hmm. Tā ir diezgan nopietna problēma. Kā to risināt? Nu jā, nu tāpēc jau arī ir tiesiskā sistēma un tiesības sistēma valstī, ikvienā demokrātiskā tiesiskā valstī, šīs te spriedzes situācijas sadursmes starp divām brīvībām, divām tiesībām, tās tik tiešām sabiedrības vairākums pasaka, tāpēc, ka mums ir tāda kopējā vērtība, mēs šo sadursmi risināsim šeit. Un šeit mēs novalkam to robežu, un tas ir likumdevēja pienākums, turēt pulsu uz sabiedrības procesiem un saprast, aha, sabiedrība grib novilkt to robežu šeit. Mēs attiecīgi pieņemam likumu, ka šajā gadījumā tātad mēs aizsargājam nu, personas privāto dzīvi, ja, teiksim, tik tālu un savukārt vārda brīvību mēs aizsargājam tik tālu, ja, un tādu un tādos un tādos gadījumos mēs aizsargājam vairāk privāto dzīvi, tādos un tādos gadījumos mēs aizsargājam mazāk, piemēram, attiecībā pret publiskām personām un politiķiem. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs gribam, lai politiķi, protams, nu, būtu caurskatāmi gan viņu finanses, gan tas, kā viņi savu darbu dara. Gan arī morālās situācijas. Tieši tā, tas ir šo kopējo vērtību jautājums. Un tāpēc, piemēram, kas man arī ir uztraucis Latvijā, nu, kādu brīdi ir uztraucis, tagad varbūt tās, pamazām tā situācija mainās, bet Latvijā saulāja, tad, kad es biju Eiropas cilvēktiesību tiesā, bija diezgan neliela šī diskusija par kopējām vērtībām. Varbūt, ka tu piekritīsi, kaut kā mēs nerunājām par šīm vērtībām mūsu, ja? Bet un no likumdevēja arī nebija skaidrs par kādām vērtībām, teiksim, nu, likumdevējs jau var ģenerēt šo te sarunu, ja? Faktiski politiskai elitei pat ir pienākums ar vēlētāju iesaistīties vērtību diskusijā, ja? Lai pēc tam jau programmās var likt, teiksim, lūk, mēs saprotam, ka sabiedrība uztrauc tas, tas ir tas, kā mēs piedāvājam šo regulēt, ja jūs man ievēlēsiet tajā saimā, tā mehānika darbojās attiecībā uz kopējām sabiedrības vērtībām. Nu, lūk, man šķiet, tagad ir tomēr, nu, arī laikmets ir diezgan saspringts, varbūt tāpēc šīs sarunas par vērtībām, varbūt arī pat vēl īsti tādas sarunas, nē, šobrīd vairāk ir tāds viens viedoklis un pretējs viedoklis, ja? Bet tāda kopēja diskusija par to, kas tad raksturo Latvijas sabiedrību, un kādas vērtības Latvijas sabiedrībai ir svarīgas kopējās. Katrā ziņā es redzu, ka viņa ir, varbūt ne dialogs, bet monologs šobrīd, bet tas ir. Un tas ir ļoti, ļoti, ļoti vajadzīgs. Ja? Nu, pēc tam jau tas rezultējās likumdošanas procesā, un tad jau tiesas skatās, vai likumdevējs kritērijs ir noteicis, un tiesas pašas, protams, tiesas ir ārkārtīgi svarīgas, jo tiesās tiek izvērtēts samērīgums. Un to likumdevējs nevar izdarīt, jā. Nevienmēr katrā ziņā ļoti bieži tas paliks uz tiesas pleciem konkrētajos apstākļos, konkrētajā lietā. Vai ne? Runājot par cilvēktiesībām un it kā to aizskaršanu, ļoti aktuāli bija diskusija Covid laikā. Kāpēc manas cilvēktiesības būt publiskā telpā strādāt, kāpēc ir ierobežots? Vai pastāv iespēja ierobežot cilvēktiesības un kādos gadījumos tas notiek? Nu, Covid konteksts ir tāds ļoti klasisks cilvēktiesību faktiski piemērs. Viss tas, ko mēs šobrīd runājām, jā, tur arī izspēlējās, un piekam visi aspekti sastājās šajā stāstā. Jā. Un tātad, ko mēs redzam?
Mēs redzam, ka visas valsts, tostarp Latvija, pēkšņi ir nostādītas fakta priekšā, ka ir viens lipīgs vīrus, pilnīgi jauns. Mēs nezinām, kādu iespaidu vispār šis jaunais vīrus atstās uz cilvēkiem. Un, protams, cilvēces, īpaši Eiropas, vēsturiskajā atmiņā, kas ir nosēdies? Mēris. Un tas to nedrīkst šo, kas mūsu faktiski DNS-ā ir nosēdies, ja? To nedrīkst par zemi novērtēt. Tātad mums nāk, kas mums acīs zemapziņā darbojas, tie kadri. Ir daudz mirušo. No kuriem gadsimtiem pēc mēra. Ja? Neizslēgsim šo faktoru. Jo, tiksim, antropoloģiski ir pilnīgi skaidrs, ka mēs kā cilvēces vēstures šobrīd dzīvē nesēja, ja? Ka mūsos tur ir iekšā ļoti daudz, kas vai ne? Nu, lūk, tātad tas, un ir šāds vīrus. Tātad tā jau ir pirmā reakcija, kas parādās īpaši lēmumu pieņēmējiem, ja? Ka viņi kādos darīs visu ko, lai tāda bilde nebūtu Eiropā, ja? Bet pirmās informācijas no Itālijas un tā tālāk patiesībā bija ļoti līdzīgas, vai ne? Nu, lūk, viens aspekts. Otrs aspekts. Tātad Latvija nav izolācijā vairāk. Latvija ir Eiropas Savienības dalībvalsts. Latvija ir, teiksim, Eiropas kopējā kultūra telpā. Latvija ir pasaules, nu, viena no, kā saka, 193. Mano dalībvalsti. Tātad šādā arī konstelācijā Latvija nevar vairs darboties kā tāda saliņa, teiksim, klusajā okeānā. Ja? Mēs, protams, ka mēs klausāmies, ko kolēģi saka citur un arī attiecīgi pieņemam lēmumus. Tas ir viens līdz ar to. Tātad teikt, ka Latvijas valdība viena pati kaut ko ņēma un izdomāja, ja? Tas arī būtu nekorekti. Nākamais, jā, ir gala beigās tomēr likumdevēja lēmums. Tātad likumdevējs tur roku uz pulsa, kas notiek sabiedrībā. Protams, ka sabiedrībā ir cilvēki, kas ir ļoti spēcīgi savā brīvībā, ja, un pastāv uz to, ka tikai viņi var pieņemt konkrēto lēmumu vai vakcinēties vai nē. Un kā kaut kādam sabiedrības kopējam viedoklim šeit vispār nav nekādas lomas viņu konkrētajā dzīvē. Tas Latvijā arī diezgan bieži saprotams sastopams fenomens, ne tikai Covid apstākļos. Ja? Tātad jā, ir daudz cilvēku, kas uzsver tikai vienīgi savu brīvību, kur ir absolūta tātad viņu skatījumā. Nu, un tad ir sabiedrības, teiksim, šajā gadījumā es pieņemu, ka tas bija vairākums, bet nu, tā statistika varbūt tās jāpaskatās ir. Un tad ir tie, kas jā, klausās likumdevējā, tomēr uzskata, kad ir bīstamība, redz tās bildes mēra, ja, un saka, nē, nu, kad mums jāiet uz to vakcinēšanos un visiem obligāti un tā tālāk. Nu, un tāds bija tas process Latvijā, tieši šāds, vai ne? Un tad likumdevējs, protams, lēma gan par ārkārtas stāvokli, kas tajā brīdī, kad mums nav absolūti nekādas izpratnes, kas notiek, ir diezgan pamatoti no valsts aizsardzības viedokļa. Ja. Un tad nākamais, kur ļaut cilvēkiem tikties, kur neļaut, ko darīt ar darba vietām, ko nedarīt, kā vispār nomotivēt tos cilvēkus, kas tikai par savu brīvību domā, par sabiedrību kopumā iespējams nedomā, ja? Kā tos nomotivēt, ko ar viņiem darīt. Nu, lūk, tas bija, man jāsaka, likumdevējam ārkārtīgi sarežģīts brīdis, ja? Un arī tāds, to varēs tiešām antropologi vai pētīt, bet ārkārtīgi tāda situācija, kurā tik tiešām parādījās tas, nu kādi mēs esam, kā cilvēki Latvijas valstī, ja? Un tik tiešām kā mēs izjūtam to savu brīvību, ja? Tur nu, galīgās atbildes nebūs. Bet es teiktu, manā skatījumā pie tās informācijas, kas mums bija, likumdevēja soļi bija pa lielam korekti. Un, protams, un tas, kas varbūt bija nesamērīgs, kas par daudz iejaucās katra individa brīvībā,
Tur es paļaujos, ka tiesas to vērtēs, un līdz ar to tur nešaubīgi ir jāskatās uz konkrētiem apstākļiem, konkrētās darba vietās, ja? Piemēram, vai cilvēki, nu, kuri jā, tādu vai citādu savas pārliecības dēļ atteicās, piemēram, vakcinēties, vai viņiem nevarēja iedot darbu, kur nav šī saskarsme, ja, piemēram, ar citiem cilvēkiem, jo nu, valsts jau tos citus mēģināja aizsargāt. Ja. Un, piemēram, citās darba vietās to varēja izdarīt, citās darba vietās to nevarēja izdarīt. Un tad gala beigās, protams, valsts amatpersonas, ja, kādu piemēru valsts amatpersonas rāda. Un tur, ja, protams, ir cita latiņa atkal. Ja. Un valsts amatpersonām līdz ar to tā viņu brīvība ir daudz, daudz šaurāk. Un tas ir jāsaprot, ja tu esi strādāt valsts darbā, kurš zināmā mērā viņš nav viegls, bet nu, tur riski ir mazāk tādā ziņā, ka tu zini, ka tu viņu nepazaudēsi, jo cerams, ka valsts visu laiku tev būs, un tev tas darbs būs, bet līdz ar to arī tev ir pilnīgi citas attiecības ar tavu brīvību šādā kontekstā. Viņa reāli ir mazāka. Tātad likumdevējs drīkst ierobežot cilvēku tiesības, bet tam ir jābūt uz likuma pamata, samērīgi un kaut kādu īstu termiņu izvērtēt kaut kāds apstākļus. Pilnībā ierobežot nevar, vai ne? Nē, nu ir arī absolūtie ierobežojumi. Absolūtie ierobežojumi ir mums Latvijā. Tas ir bijis attiecībā uz tātad notiesātām personām, ja, kas, nu, kurām ir virkni, teiksim, amatu, kas, piemēram, pedagogs, ja. Par ko viņi cilvēks nevar būt, bet pie tajā situācijā, kad likumdevējs izdomā nevis pieņemt tiesību ierobežojumu, tātad kādas fundamentālas sabiedrības intereses vārdā un, protams, izsver, kāds tas ierobežojums ir, jo pēc iespējas mazākam viņam jābūt. Ja? Demokrātiskā tiesiskā valstī brīvības ierobežojumam jābūt iespējami mazākam. Ko likumdevējs var iedomāties. Bet tajā brīdī, kad likumdevējs tiešām veselē grupai kaut ko noliedz darīt, ja, tas ir nu, pretēji, protams, demokrātiskas tiesiskas valsts vispār būtībai. Ja, un līdz ar to pie absolūta aizlieguma ir jānosaka nu, pavisam cits, tas izvērtēja, likumdevēja darba izvērtējums pilnīgi cits. Mēs satversmes tiesā, kad es biju, mēs mēģinājām konceptualizēt metodi, pēc kādas ir jāvērtē absolūtais aizliegums. Ja? Tā kā dažos no nolēmumiem, pie kuriem strādāja, tā metoda ir, bet nu, jāskatās, vai Latvijas teiksim, tradīcijā tas nostiprinās. Katrā ziņā mana pārliecība ir, ka pie absolūta aizlieguma, kurš pēc loģikas pretējas, ir jābūt ļoti augstai, teiksim, prasībai pret likumdevēju, kāpēc vispār kaut kas ir absolūti aizliegts. Vai cilvēku tiesības pazūd tad, kad sāks karš, piemēram, Ukrainā? Vai cilvēku tiesības paliek? Nē, nu paliek. Protams, ka paliek. Tas gan ir atkal viens tāds cilvēces vēsturē izkristalizējies, jāsaka tā, izkristalizējusies atziņa, ka arī karā, vadot karu, ir konkrēti noteikumi jāievēro. Nu, pirmkārt, karš ir aizliegts. Sāksim ar to pēc 45. Gada, pēc ANO izveidošanas, pēc diviem pasaules kariem. Paldies Dievam, cilvēks saprata, ka mēs nevaram pieļaut karu. Tiemžēl ir tādas valstis, kas to nesaprot. Un ir klajā pārkāp šo pasaules, teiksim, tādu pamatnormu. Bet pat tad, kad ir kara darbības, ja, tad ir zināmi kara darbību vešanas noteikumi, kā ir jāaizturās pret tātad civilīdzīvotājiem, kā ir jāaizturās pret infrastruktūru, ja, civilu infrastruktūru. Un Eiropas tātad tiesiskajā telpā, tā kā tas izriet no Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem, konvencija turpina arī darboties kara apstākļos. Ja?
Bija tagad nesen viens nolēmums Gruzija pret Krieviju lietā, kas mani nedaudz pārsteidza. Es būšu pilnīgi, tieksim, es būtu pilnīgi transparenta atbildot uz tavu jautājumu. Jāsaka tā, ka ir viens spriedums nesenajā tiesas judikatūrā, kur man par lielu pārsteigumu un pretēji tam, kāda judikatūra bija bijusi, Gruzijas-Krievijas lietā tiesa pateica, ka ir viens tāds mirklis Gruzijas, tātad Krievijas kara darbībā pret Gruziju, jā, 2008. Gadā, kad tātad šīs kara darbības ir visaktīvākajā stadijā, un ka tad esot grūti pateikt, uz ko tad attiecināt pienākumu pildīt Eiropas cilvēktiesību konvenciju. Tātad aktīvajā bombardēšanas stadijā vai... Kaut kas ar cilvēktiesībām noteikti neskaidrs. Jā, es teikšu tā, es neesmu par šo pārliecināta, par šo pieeju. Jā, protams, ir aktīva, ir uzbrukuma, teiksim, brīdis stadija, bet pirmām kārtām no starptautisko humanitāro tiesību viedokļa arī tur ir zināmi standarti, ka, piemēram, ieroču veidi pat ir aizliegti, kurus drīkst izmantot. Un tad, kad mēs viņus izmantojam, mēs zinām, ka ir pārkāpums no starptautisko tiesību viedokļa. Ir zināmas arī, samērīgums ir, kurā gadījumā ir jāievēro vienmēr, un kas attiecās tātad uz kara darbības vešanas pienākumu, kuram ir cilvēka tiesību dimensija, jāsaka tā, tas jau nepazūd arī pašā akūtajā, teiksim, kara darbības. Tātad tas nepazūd, vismaz es atteiktu, cilvēka tiesības nepazūd arī tādā nelēmē, kā ir. Bet skatīsimies, ko tālāk Eiropas cilvēka tiesība tiesa dara. Un tad ir jautājums par Eiropas cilvēktiesību tiesu. Tas ir centrālā institūcija, kas nodarbojas ar cilvēktiesību aizsardzību Eiropā. Cik tā ir efektīva un kā to labāk izmantot? Jāsaka tā. Man jau būtu jājautā pretī, cik tā bija efektīva. Es esmu tur diezgan ilgi, gandrīz 10 gadus bijusi. Un nesusi to Eiropas cilvēktiesību tiesas stāstu Latvijā. Un tad mēs šeit no vietas mums jāskatās, kādu ietekmi tiesas nolēmumi ir atstājuši. Tad, ka tiesa nospriež ir, bet problēma ir, ka, diemžēl, ne visas lietas Eiropas cilvēktiesību tiesa pieņem izskatīšanai. Un bieži vien tu nesaproti, kāpēc tas īsais formulējums neatbilstībā tiem 30, kuram tam pantam, un viss, tu nesaproti, kas tad ir. Tiesības taisnīgi, tiesības brīvības, veselība tev ir iekšā, un beigās tev pasaka, nē, mēs neskatīsim šo jautājumu. Tas ir saistībā ar šīs sūdzības pieņemšanas kritērijiem, 35. pants. Bet, ir tā, ka Eiropas cilvēku tiesību tiesa nekad nevarēs izskatīt katra 800 miljonu iedzīvotāja iespējamo tiesību pārkāpumu. Tā viņa nav tā domāta. Primāri tiesības ir jāaizsargā katrai valstī. Primāri jāaizsargā valsts policijai, prokuratūrai, tiesām un likumdevējiem ir jādara korekts darbs. Jā. Nevar, tā loģika ir vienkārši viņa ir nepareiza. Tā nav ceturtā instance, ja mēs tā skatāmies, tas ir saprotams. Tieši tā nevar domāt, ka Eiropas cilvēku tiesību tiesa tagad būs tā labākā un skaistākā valsts Eiropā, kas nodrošinās katra cilvēka tiesības. Tā tas nav Eiropas cilvēka tiesība tiesa. Lai arī kā viņi ir centusies tiešām pēc iespējas pieņemt, tad, kad ir pieņemams individu sūdzības, tas nav reāli. Es vispār brīnos, kā šī tiesa spēja izdarīt to, ko viņa izdara, jo viņas līdzekļi nav lieli, budžets netiek dots tik liels, kā viņai vajadzētu. Ja? Valdības nav tā, kad viņu pārfinansē tur, lai neteiktu tā tikai finansē. Ja? Līdz ar to
Protams, ka tas ir Eiropas sasniegums. Eiropa šausmīgi lepna ir par šo konvenciju, šo tiesu un šo sistēmu. Un spriedumi ir radikāli mainījuši tiesisko kvalitāti dalību valstīs. Par to, un ieskaitot Latviju, es domāju, mēs neviens nešaubamies par to. Bet mums ir arī jāsaprot, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa nav tā brīnuma nūjiņa. Kuru pavicinās un vismainīsies. Un tur jāsaprot, ka, lai ietu uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, tā pirmkārt jāizsmeļ visi iekšējie resursi, tas nozīmē jāmēģina gūt tā taisnīguma trijums lokāli, ar lokālo tiesu, jāpārliecinās, vai tur nav pretruna likumi, tad jāvēršās arī konstitucionālajā tiesā, un tikai pēc tam drīkst vērsties Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tā ka tur ir noteikti procedūras, noteikti prasības. Tur jebkurš tāpat par jebko nevar uzrakstīt sūdzību un to lietu neskatīt. Tas ir normāli, arī nacionālajā līmenī. Nu, ja man nepatīk, ka tramvajs ir piebāsts, pārbāsts pilns un ka tur nav gaisa. Nu, protams, ka jā, tā ir, tāpat varētu būt zināmā mērā cilvēku tiesība, teiksim, tāda problēma. Bet nu, ko te tu dari, te tu vērsies tramvai un trolejbus pārvaldē vai ne? Ar sūdzību par to, ka publiskais transports neatbilst nu, kaut kādiem minimāliem cilvēku cienīgiem publiskā transporta vai ne izmantošanas teiksim, apstākļiem. Tas viss ir jārisina uz vietas, nu, ar, protams, ar savu izpratni un savu iniciatīvu. Un cilvēktiesības, lai būtu skaidrība, neatiec tikai uz cilvēkiem, noteikti attiec arī uz juridiskām personām. Jā, tā ir tāda pavisam jaunāka tendence, jāsaka, tā attīstība pasaulē, es teiktu, nu, būtībā tikai pēc apvienoto nāciju organizācijas sistēmas izveidošanas un pēc globalizācijas procesu tāda, nu, tādas riktīgas, jā, tādas nostiprināšanās kā daļa no mūsu modernās pasaules, jāsaka tā. Ņemot vērā to, kādus līdzekļus akumulē, nu, vismaz virknē, transnacionālo kompāniju, piemēram, nu, Google noteikti ir budžets lielāks kā Latvijas valsts budžets, esmu pilnīgi par to pārliecināta, un ne tikai, ja. Un līdz ar to pamazām veidojās izpratne, kuru mēģināja sasistematizēt tieši apvienoto nāciju organizāciju, ka tomēr ir šīs kompānijas, kas ir ļoti ietekmīgi spēlētāji pasaules procesos. Un man liekas, no šīs izpratnes tieši veidojās arī tas, ka tur ir jādomā par pienākumiem šīm kompānijām, par pienākumiem, bet ja mēs gribam prasīt no kompānijām arī publisko kaut kādu atbildību, tad ir jāsaprot, ka viņiem arī tīri privātā kārtā, jāsaka, tā var būt arī kaut kādas tiesības. Ja? Nu, protams, tiesības gan uz viņu īpašumu aizsardzību, īpašumu tiesības, gan arī strīdu izskatīšana, teiksim, taisnīgā tiesā no ar konkurentu. Ja? Un tas taisnīgs tiesas standarts ir tieši tāds pats kā divu individu, piemēram, strīdā. Ja? Tā kā, jā, tur parādās arī piemēram, nu, vārda brīvība, kur pirmām kārtām jau attiecās uz medijiem, jā, medijiem arī kā juridiskām personām, vai ne? Nu, lūk, tā kā, jā, dzīve ir tās cilvēka attiecības, tas, kā un kur, kādos ietvaros cilvēks miedarbojās, tas ir tik ļoti dažādas tās formas ir, jā. Es varu individuāli kaut ko darīt, teiksim, kā individuālais ražotājs, vai es varu, protams, strādāt vienā lielā vai mazā kompānijā. Un tur man kā darba ņēmējam ir manas tiesības, ja, pret darba devēju, bet vienlaicīgi arī kā kompānijai, nu, atkarībā no jomas, kur tā kompānija darbojas. Protams, ka man ir manas tiesības, bet ir arī pienākumi. Ja. Un līdz ar to mēs redzam, cik ārkārtīgi, nu, bagāta tā cilvēku vispār darbošanās un dzīve ir. Tātad cilvēktiesības ir diezgan plaša un dziļa joma, pa ko mēs varētu vēl turpināt sarunu. Paldies, es ceru, ka šī saruna lika aizdomāties cilvēkiem gan par savām, gan par citu cilvēku tiesībām. Paldies.